Re, viss ēters ir te! Uz ūdens līmenis tuvojas tiešām vēsturē reģistrētajam maksimumam un dambis, kurš pilsētu no ūdens sargā vietām šodien sāk padoties. Un vienas no pēdējām ziņām bija par to, ka dambi bīstamākā vieta ir izdevies nostiprināta, bet pašvaldībā notika šī cilvēku evakuācija no apdraudētām vietām, kā arī jau tikko redzējām. Tomēr kāda situācija ir šobrīd? Vai joprojām arī ir citas vietas, kur šis dambis ir sācis pū pēc plūdu ūdeņa drupt un tas tiek grauts? Tu noskaidros un tūlīt arī ar mūsu korespondentu Diniju Jemeļānu, un Dinī mums pievienojas šobrīd tiešraidē. Dinī, stāsti lūdzu, kāda ir šī pēdējā šī brīža un šīs stundas informācija par to, kas notiek Jēkabpilī? Jā, es atrodos etā no Jēkabpils novada domes, kur ir pulcējušies atbildīgo dienestu vadītāji, arī pašvaldības pārstāvi, kas attālināti seko līdzi tam, kāda situācija ir tiešām pie dambja. Un pie tā turpina strādāt tehniskie darbinieki un turpina meklēt aizvien jaunas šīs vietas, kur ūdens varētu tekstēt cauri. Jā, tiešām šīs vietas varbūt vairākas un līdz ar to arī zemē pie šī dambja veidojas plaisas un nogruvumi, un tiešām ir grūti pateikt, kādā stāvoklī ir šis dambis. Un to arī šie plūdi ir parādījuši, ka tajās tehniskajās būvēs ir grūti sekot līdzi, kādā stāvoklī tie ir. Vai pareizi saprotu, ka šobrīd visi spēki tiek veltīti tam, atkarībā kāda situācija būs ar dambi, jo īsti prognozēt, kas notiks tālāk, nu šajā mirklī, acīm redzot, pat nav iespējams? Jā, tieši tā, speciālisti plāno visu nakti un, ja nepieciešams, ilgāk sekot līdzi situācijai. Jāsaka gan, ka iedzīvotāji dienas gaitā evakuējās, protams, daļa cilvēku ir palikuši. Un tāpēc arī glābēji ir gatavi iesaistīties arī šajās ielās, viņi atrodas un ir izvietojušies. Un, protams, bet pamatā dosies palīdzību sniegt no depo, ja tas būs nepieciešams. Sagatavotas un Jēkabpilī ir atvestas vairākas laivas un arī cita veida tehnika. Un, vārdu sakot, atbildīgie speciālisti gatavojas diezgan trauksmainai naktī. Un, Dinī, vēl pavisam īsi noslēgumā, vai pastāv kāds plāns, nu, kas ir ārkārtas situācijas sliktāka nekā tas ir šobrīd paredzams? Jā, nu tiešām tas pats sliktākais scenārijs, uz ko, protams, visi cer, ka tas nepiepildīsies. Ir tāds, ka tiešām šajā dambī, kur ir iespējams tātad šis betona pārāvumi bijuši, ka pār viņiem, caur viņiem pēkšķi sāk mūs ļoti lielas ūdens masas, un tad aplūdīs šīs plašās vairāku ielu teritorijas, no kurām tad arī vienas gaitā cilvēki tika aicināti evakuēties. Bet, nu, protams, tas ir tas sliktākais scenārijs, un šobrīd visi cer, ka tas tomēr nenotiks, un šie darbi, kas šobrīd tiek veikti, lai dambi nostiprinātu, būs nostrādājuši. Liels paldies, Dinī, tev par šo reportāžu. Dinī Jemeļānova ziņoja šajā stundā no Jēkabpils, kur, kā dzirdējām, visas dienas laikā bija centieni tātad apturēt šo te vietu, kur cauri dambim ūdens bija izgrauzies un plūdu tālāk. Arī dzirdējām, scenāriji ir dažādi. Glābēji tiešām dara visu iespējamo. Arī cilvēki, kas ir atbildīgi par šo situāciju, plāno, ka priekšā iespējams būs diezgan sarežģīta nakts. Un, protams, sekosim līdz situācijai un cerēsim, ka nenotiks nekas ārkārtējs.